96% Latvijas iedzīvotāji netic, ka valsts vecumdienās viņiem nodrošinās pienācīgu pensiju. Iedzīvotāju skepsi arī pret iemaksām trešajā pensiju līmenī pierādījis jaunākais socioloģisko pētījumu firmas SKDS pētījums. Tā rezultāti bijuši pārsteigums pašiem pētījumu veicējiem. Temat turpina Līva Raukvergere. Esmu par jaunu, lai uztrauktos par pensiju. Ir atbildes jautājumu, kāpēc cilvēks nav sācis krāt pensiju privātajā fondā. Pirms gada arī es tā būtu atbildējusi, atzīst Kristīna Kjārve. Tomēr straujās pārmaiņas valstī likušas pārdomāt. Redzot, kāda šeit Latvijā ir dzīve, kaut vai ar šiem māmiņa algām un citiem pabalstiem, bezdarbnieku pabalstiem, tu sāci saprast, ka tev pašam ir par sevi jāparūpējas. Ja to neizdarīs, tad cits neviens to tavā vietā neizdarīs. Izmēģinājuma režīmā viņa pagaidām trešajā pensiju līmenī ik mēnesi iemaksā nelielu summu, tomēr apsver ar laiku to palielināt. Kristīna ir viena no gandrīz 200 tūkstošiem cilvēku, kas nolēmuši paši pavairot savas pensijas uzkrājumu. Jaunās sievietes uzskats, ka tā iespējams vairot labklājību vecumdienās, Latvijas iedzīvotāju vidū gan ir mazākumā. Trešā pensijas līmeņa nozīme, kā lielu vai drīzāk lielu, norāda 29% aptaujāto. Vairāk nekā 55% uz tā liederību raugās skeptiski. Pētījumu veicējs to skaidro ar vispārēju neusticības sērgu, kas pārņēmusi mūsu valsti. Sākās no politiskās elites un viņa aiziet uz biznesa struktūrām, viņa aiziet arī uz komercbankām, diemžēl, viņa aiziet uz pensiju trešo līmeni un galgalā, ja mēs cilvēkiem jautājam, vai jūs uzticaties vispār līdz cilvēkiem, vai cilvēkiem vispār var uzticēties, arī tad mēs nonākam pie secinājuma, ka vairāk kā pusi Latvijas iedzīvotāji saka nē. Neuzticēšanās privātajiem fondiem likums sakarīgi atspoguļojas arī to cilvēku skaitā, kas kļuvuši par trešā pensiju līmeņa dalībniekiem. Tādu ir vien nepilni 14%. Aptuveni tikpat daudzi uzkrāt reizi sākuši, bet vairs to nedara. Katrs desmitais apsver iesaistīšanos trešajā līmenī, tomēr vairākums pat neplāno to darīt. Latvijas Komercbanku asociācija norāda, tik drūmu ainu zīmēt tomēr īsti nav pamata. 2010. Gadā mums pa 15 tūkstošiem palielinājās dalībnieku skaits. Šī gada divos mēnešos mums ir turpat 700 jauni dalībnieki. Tātad tendence ir pozitīva. Viņa arī norāda, grūtāku laiku piemeklēti cilvēki iemaksas privātajā pensiju fondā pārtrauc, taču situācijai uzlabojoties, to atkal atsāk. Aktīvākas uzkrājējas ir sievietes. Iemaksātās summas ļoti lielā amplitūdā no 5 latiem līdz vairākiem 100 latu mēnesī. Līva Rauhvargere, Ivans Milovs, Latvijas televīzija.